Mēs jums šeit stāstījām par portu. Paldies jums par šo jautājumu, tas ir ļoti labs. Tā jautājums. Ir liela starpība starp karizmātisku spēku un maģisku spēku. Karizmātiskais spēks, tā ir dāvana, kas vienmēr nāk no Dieva. Un ne cilvēks nekad neizlem, kad viņš var šo dāvanu pielietot. Viņš nevar to lietot, kad viņš vēlas, kad viņam ienāk prātā. Viņam ir vajadzīgs svētais gars, lai šī dāvanā, šī lietošanā viņš varētu to īstenot. Bet turpretī, ja mēs runājam par maģisku spēku, viņam ir šī vara viņā. Es došu piemēru. Je connais un monsieur en Belgique. Es pazīstu vienu cilvēku Belģijā. Qui est à Lyonnais. Kas aizbrauca uz Indiju. Et alors il est avec des gurus. Un viņš pavadīja kādu laiku ar guru. Tu as des grands dons. Un viņi viņam sacīja, tev ir daudz dāvanu. Tu as des dons dans tes mains. Tev ir dāvanas tavos rokās un pirkstos. Tu peux guérir des lépreux. Tu vari dziedināt pat lepras slimniekus. Tu peux faire beaucoup de choses. Tu vari ļoti daudz ko ar tavām spējām. Ce homme n'était pas croyant. Šis cilvēks nebija ticīgs. Mais très bon cœur. Bet ar labu sirdi. Ah, voilà, c'est bon. Viņš sacīja, tiešām, ja man ir tādas dāvanas, es palīdzēšu cilvēkiem. Il raconte lui-même qui raconte son témoignage. Tas, ko stāstu, tā ir viņa liecība, viņš pats to stāstu. Il a ouvert cabinet. Viņš atvēra Belģijā tādu konsultācijas kabinetu. Il avait des grands dons. Un viņam bija nenoliedzami lielas dāvanas. Daudzi cilvēki, pat viņa ģimenes locekļi nāca pie viņa. Viņa bija šie rituāli, viņa dziedināja cilvēkus reāli. Et alors, bonjour, il savait même lire dans l'âme, donc il savait très bien. Un viņam pat bija tāda spēja dāvana lasīt dvēselē. Et alors, bonjour, il devenu chrétien. Un kādu dienu viņš kļuva par kristieti. Parle charismatique. Viņš Viņš satika harizmātisko pustību un kļuva par kristieti. Tātad viņš iepazina un ļoti mīlēja Jēzu. Un viņš turpinājās šīs savas prakses. Tāpēc, ka viņš bija labas gribas cilvēks. Viņš nebija nekāds ļaunais. Il y a un bonjour à l'Eucharistie. Un vienā dienā Eucharisties laikā. Quand le prêtre lève l'hostie. Kad priesteris pacēla hostiju. Ceci est mon corps. Sakot, šī ir mana miesa. Il avait comme lui un désir de maudire l'hostie. Pēkšņi viņš iekšēji sajūta sevi tādu spēku, it kā viņš gribētu lādēt hostiju. Il était choqué. Viņš bija pārsteigts par sevi, kas ir tas pats. Es ļoti mīlu, kā kristietis. Es pat negribu to darīt. Bet tas nenāca pat no viņa, bet viņš sajūt iekšā šo spēku. Un šais gāja pie priesteri. Un paldies Dievam, ka tas bija gudrs izglītots priesteris. Varbūt visi priesteri viņas to nezina. Un priesteris viņam jautā. Vai tu praktizē okultismu? Viņš saka, nē. Vai tev ir dāvanas? Jā, man ir dāvanas. Es dziedinu cilvēkus, man ir atvērts biros. Un pēc tas saka, es tik labs. Demande à Dieu. Palūdz Dievam. Si ça vient de toi. Vai tas nāk no tevis? Que je le garde. Un saki tā, ja tas nāk no tevis, Dievs, lai es to paturu. Si ça vient pas de toi. Bet ja tas nenāk no tevis, Dievs. Olefle. Lūdzu, aizvāc no manis to. Paņem no šīs dāvanas. Il a fait cette prière là. Un viņš izdarīja šo lūkšanu. Il a perdu tous ses dons. Un viņš pazaudēja pilnīgi visas dāvanas. Et les gens étaient furieux. Un cilvēki bija ļoti nikni uz viņu. Īpaši viņa ģimenes locekļi, vecāki, kas jau bija piesaistījušies, pieraduši pie viņa. Un no šī brīža tiešām ļaunais viņam ļoti uzbruka. Ļoti spēcīgi. Un par nožēlu jāatzīst, ka viņš izdarīja pašnāvību, viņš izlēca no loga. Savu logu izlēca ārā. Īstenībā viņš tā kā iekrita slazdā. Mais il racontait que bet viņš stāstīja, que aussi longtemps qu'il avait ce don là, le démon laissait tranquille. Tik ilgi, kamēr viņam bija šī dāvana, ļaunais gars viņu atstāja mierā. Et il a découvert après, un tikai pēc tam viņš atklāja, que les gens qui venaient chez lui, ka cilvēki, kas pie viņa nāca, devenaient dépendants de lui. Kļuva atkarīgi no viņa. Il disait quand je parlais passé, c'était juste. Quand je savais lire dans les âmes. Kad es lasīju pagātnē viņiem un stāstīju, tas viss bija pareizi. Mais quand j'ai commencé à dire l'avenir, bet kad es sāku runāt par nākotni,
je commence à voir que j'ai détruit beaucoup de couples. Es pēkšņi sāku redzēt, ka man es esmu iznīcinājis ļoti daudz ģimenes, sašķēlis ģimenes. Parce que la tactique des démons c'est comme ça. Jo īstenībā ļaunā gara Sātana tehnika ir tāda. Pourquoi les gens te croient? Sāku ar cilvēki tev notic, tas ir maģisks spēks, tu tam piekrīti. Il dit une vérité. Ar ļaunais pasaka tev patiesību, kā vienu patiesību, divu patiesību, kas ir patiesība. Un cilvēks sāk ticēt. Un trešais nāk meli. Par exemple, dire au mari, ta femme te trompe, alors que c'est fou. Piemēram, pateikt vīram, tava sieva tevi krāp. Tas pilnīgi aplami. Il a découvert que... Et alors, il voit aussi que les gens qui venaient chez lui devenaient dépendants de lui. Un tad viņš konstatē, ka šie cilvēki patiešām nonāk atkarībā no viņa. Et il ne savait plus prier. Un viņš vairs nespēja lūgties. Il n'aimait plus aller à la messe. Viņš vairs nemīlēt uz misi. Donc, il commence à être étrange par rapport à Dieu. Un patiešām viņš sāk uzvesties dīvaini attiecībā pret Dievu. Viņš sāk kaut ko pat nesaprot, nezināt. Comme dit l'Ancien Testament, le plus grand mal est souvent l'ignorance. Un kā vecā derība saka, bieži vien vislielākais ļaunums ir nezināšana. Mon peuple périt de l'ignorance. Dievs saka, mana tauta ir bojā no nezināšanas. Parce que les gens touchent à toutes ces choses-là qu'il voudra mieux pas toucher. Tāpēc, ka ļaudis iesaistās šajās praksēs, kurās nevajadzētu līst iekšā, kuram nevajadzētu pat pieskarties. Tā ir tiešām nezināšana. Donc, fais attention de ces dons. Uzmanieties no šīm dāvanām. Qui a l'air bien. Kas sākumā šķiet labas. Au début. Sākumā. Mais après, on reconnaît l'arbre à ses fruits. Bet pēc tam atpazīst koku pēc viņa augļiem. Mais pas tout de suite. Bet ne uzreiz. Par nožēlu. Vai atbildē ir uz jūsu jautājumu? Tātad nav, ja? Neviena, kurš spētu caur Dievu, kas spētu to darīt. Bet Jēzus taču arī dziedināja. Nu, viņa tā man būtu pīdomu. Viņa tāpēc tādā visām divīnu dziedināja. Ko tu tiedi kundu man bet tā doma nē, viņš neteica, nē, vienkārši saprotiet, ir Dieva spēks, harizmātisks spēks, kas nāk no Dieva, ko Dievs cilvēkam piešķir kādam noteiktam kalpojumam. Bet cilvēks nekad nesaka, ka tas ir spēks viņā vai viņa spēks. Viņš nekad to neatiecina uz sevi. Bet arī Pāvils dziedināja, arī apustuļi darīja brīnumus. Bet viņi nekad neteica, ka tātad, nu, tas būtu viņiem. Un Jēzus pavēl, mēs to redzēsim nākošajās lekcijās, dziediniet, ja? Kristieši ņems rokā čūskas, dzers indu, nekas viņam nebūs. Tātad tas jau kristieša misijā ir ielikts. Tas ir evaņģēlijā, tātad Jēzus apbruņo savus bērnus tādā veidā, un nākošā lekcija būs tieši par dziedināšanu. Bet mēs vienmēr saprotam, ka tas ir Dieva spēks mūsos, cilvēka nespērtā. Lielā starpība, kas ir... Jā, le pēr Tomā Filipa, le pēr Tomislav Ivančič. Tomislavs Ivančič, viņa grāmata šeit ir iztulkots ar latviešu valodā. Viņš ir liels speciālists, viņš ir atvērts tādu jaunu, teiksim, loku hagioterapiju, kur viņš dažādos veidos dziedina ievārda spēku cilvēkus. Viņš saka, lielā starpība starp guru, kas dziedina, un harizmātiķiem, jeb kristiešiem, kas vienkārši to kā kalpojumu dara. Pie guru vienmēr cilvēks tiks izdziedināts fiziski un dažreiz pat psiholoģiski viņš tiks izdziedināts. Mais malheureusement, il devient, il a un problème spirituel. Bet par nožēlu vienmēr būs garīga problēma. Tandis, le charismatique. Bet charismatiskā kustība tad nozīmē kristiešiem šī dotā dāvana. Il met jamais Dieu devant le mur pour que Dieu guérisse. Viņi pirmkārt nekad nespiedīs Dievu, nenoliks Dievu mūra priekšā, saka, tagad tu dziedini, tev tas jādara. Nekad tā nerīkosies. Il dépense beaucoup de énergie. Viņi nemaz nepiepūlēsies, lai to tādā veidā darītu, vai spiestu, vai piesauktu Dievu, lai tagad viņš dziedinu. Viņi pirmkārt vienmēr prasīs, kāda ir Dieva grība šiem cilvēkam vai šī situācijā. Un ir brīnumi, kas notiek.
Ir jau tādi, kas nav pagriezti de cette manière. Bet ir cilvēki, kas netiek tādā veidā dziedināti, kas turpina palikt būt slimi. Ils sont toujours guéris spirituellement. Toujours. Bet vienmēr gan tie, kas tiek izdziedināti fiziski, un arī kas tiek izdziedināti, un liekas, ka viņi neizdziedināti, nekādā veidā viņi tiek dziedināti garīgi. C'est-à-dire leur foi augmente, leur amour augmente. Ko tas nozīmē? Viņu ticība, mīlestība, prieks, miers viņos pieaug. Viņi tādā veidā iekšē garīgi mainās. Parce que qu'est-ce que c'est la guérison spirituelle? Ko nozīmē garīga dziedināšana? C'est avoir l'esprit, c'est-à-dire la vie, c'est l'amour. Tas nozīmē, tad tev ir vesels gars, tā ir dzīve, tā ir mīlestība, kas ir tevī. Donc la vie augmente. Tad var teikt tā, ka dzīve tevī pieaug. La maladie spirituelle, c'est un manque de vie et de manque d'amour. Bet garīgā slimība ir tā, ka tev nav mīlestības, tev nav spēka. Tu nedzīvojas, tev nav dzīves dinamismu. Es personīgi esmu piedzīvojis ļoti daudz lūkšanu, vienkārši aizlūdzu par cilvēkiem manā dzīvē. Cik reizes man ir iespēja lūgties par mātēm, kuriem nevar būt bērni, un Dievs viņam dāvāja? Nevienmēr visā. Bet dažreiz es pats brīnos. Es tad brīnos. Pat visam nesarīt pie Lietuvā. Viena kundze, kas gatnāks, viņa saka, es gaidīju vairākus gadus. Vai arī dziedināšanas? Dažreiz pat pēc gadus pēc tam es uzzinu no tā, kas, no kā cilvēks bija dziedināts. Mais Dieu n'aime pas trop des miracles, il faut le savoir. Ticiet, Dievs nemīl ļoti brīnumus, tā viņš nav piesaistīts brīnumiem. Il est bien, il est délicat. Tāpēc, ka viņš ir ļoti delikāts. Il fait seulement des grands bruits quand c'est nécessaire. Un tādu lielu trokstu viņš nu, dara ļoti reti, kad tas būtu ļoti nepieciešams, tad viņš tā rīkojas. Bet viņš ir ļoti, ļoti delikāts. Pavada, ja ir iespējams grupas, var palikt, ja ir tādi, kam ir laiks.